Visnīstākais man vārds ir tolerance. To lietot maskarādē politiķu šāns. Ar vārdu šo nu maskē perversijas. Ik teikumā, kur vārds šis meli vīs. Ne meli nevainīgi, ikdienišķi, dumi, bet nekaunīgi, atklāti un glumi. Es melot negribu, lai nemelo, es gribu. Es gribu dzirdēt tikai patiesību. Es nevēlos no malas vērot stīvi, kā meli bērniem sačakarē dzīvi. Kā maskētas ar tolerances formu, tiem mēslus iebaro, tos dēvējot par normu. Ne tikai bērniem psihi kropļo šādi. Sen pieaugušie necieš maskarādi par dabisku, kad pretdabisko dēvē, to iesaiņojot nevainības plēvē. Es neesmu svētuli, kas spiego svešu dzīvi, ar ko un kā jūs guļat, lemt jums brīvi. Ir jūsu dzīve, jūsu darīšana. Tik nejaucieties dzīvē, kas ir mana. Ja izsauc vēmšanu, man jūsu dīrses peņi un vāveidīgie vīri izdzimteņi, un tas, ka dēviet par mākslu augsto, jūs sodomisko slimo miroņa augsto. Laiks beidzam melot haštagu laist tautā, vēl tolerances meliem nepakļautā, lai glābtu savus bērnus ievainotos un kaujā pēdējā ar velna meliem dotos.